Forums ir, ja? Radīšanas naudies. Šis, ka tas atkūst. Izskaties atkūst. Es teicu, es teicu. Nu, vai es teicu. Nu, tā vajag jūkt iekšā darbos. Izstalies uz pārējo formu, nav labi. Es atšķinu teikt, ka visiem būtu pelēkiem. Izņemot mani, protams. Nu, labi. Lūdzu, pa dienas kārtību ir iebildes? Nav. Labi, tā. Par multimediju kompleta iegādu un uzstādīšanu Ventspils otrās pamatskolas pirmajā B klasē. Šajā gadā pirmā klase uzņēmis par 27. Mēs kaut stāsts bija tāds, mēs ielikām, palielījāmies, ka visās pirmās ceturtās klases ir multimedija aprīkotas. Un tad bija portālā iebildums, ka nav visās otrās pamatskolas. Mana bērna klasē nav. Izrādījās otrās pamatskolas, pirmā B klasē nav. Jo par 20 bērniem vairāk, un līdz ar to ir nevis viena, bet divas. Bet divas. Vien, un līdz ar to vienai nav. Un tāpēc vajadzēja no daļas šo te netaisnību dzēst un obligūt. Kā ir domas? Atbalstam. Nāk, nu, vienīgā no visām klasēm. Paldies. Tā, labi. Paldies. Tā, tālāk. Tā. Par Ventspils pilsētas pieteikumu starptautiskajam tiešo ārvalstu investīciju vērtējumam lūdzu. Ventspils pilsētas. Pilsēta ir bijuši arī piedalījusies laikrakstā Financial Times veikajā pētījumā, lai noskaidrot, kāda ir pilsēta rangi no izmaksu efektivitātēm, ja tur veic ieguldījums. Un otrs ir, kāda ir ārvalstu tiešu investīciju stratēģijas, kāda šīs valsts ir pievilcīga. Pirmo reizi mēs bijām 2012. 2013. Gadā, mēs tajā aptaujā nepiedalījāmies, mēs tikam novērtēt no publiskiem dokumentiem, ko arī... Tad runā pa lietu, lūdzu. Jā, ko laikrakstē. Runā, lūdzu, pa lietu. Pašlaik ir trešā reize, kad notiek šāds pētījums, un piedāvā mums arī sagatavot savu anketu, aizpildīt un piedalīties pētījumā. Cik jau tā anketa? Tā anketa ir, viņa maksā, anketa maksā 2000. Vieku, cik viņa bieza? Kāpēc viņa daudz? Viņa ir komplicēta. Viņa ir konsultants, kurš varētu to izdarīt paši, es domāju, saviem spēkiem mēs to nevaram izdarīt. Ilze Eglāja to izdarīja otrajā reizē, kad mēs piedalījāmies. Rezultāti bija labāk nekā pirmajā reizē, jā. Bet, nu, mums jautājums ir pēc būtības, vai tas ir liederīgi, vai kāds ir svars šim te nu, pētījumam, lai mēs viņam varam izmantot. Bet tālāk jau viņš jau ir objektīvs, viņš jau nav nopirts, vai ne? Viņš nav nopirts, viņš objektīvs, bet mums ir grūti dažas lietas noskaidrot. Pirmkārt, mēs nezinām par šo te rādītāju, kuras viņas izmanto apjomu, mēs nezinām viņas īpatsvarus, indeksus. Un ne par to iet runa? Ne. Ne par to, nesās tas, kas... Un šis mēs esam... Atvainu, nav. Jā. Tad doma ir tāda, ka vajadzīgs konsultants, jā? Nē, es domāju, tas ir, nu, mums pieredze arī ļoti labi ir ar viņu, un viņi to vienmēr ir darījusi. Jā. Un rezultāt, viņi ir savu komerces priešlikumu izteikusi pašlaik domēju. Ā, tā ir viņa komerces. Ka viņi par 2300 iespēdot PVN. Nu, mums ar to šiem kungu ir bijusi viedokļa apmaiņa, mēs drusim svārstamies. Nu, man ir apsvērt. Jautājums nav par to samaksu konsultantam. Ne par to, pilnīgi. Ļoti īsā laikā ir kvalificējuši darbs jāizdara, par to nav šaubu. Kā jūs izmantosiet, nevis jums, nu, protams, es sev uzdodu jautājumu, kā es izmantotu šādu rezultātu? Brīvos te ir skaisti rezultāti, viņi uzreiz prezentācijas un bija iekšā. A kā es izmantošu mārketingu ar šito? Nu, tā ir izmantos. Nē, tas ir... Tā ir izmantos. 2012. Gadā. Tā ir izmantos, nu, vidzi. Nu, nekā. Mēs varam atskatīties, jūs varat vienu labu... Negatīvs rezultāts arī rezultāts, jā. Bet, saprot, man liekas, ka ir, tā ir pirkšana. Nu, tur nav neviena Vācijas pilsēta iekšā. Tās visas Austruma Eiropas bloka valsts. Nu, ir Vācijas pilsēta, Koburga, Džermanī, kā tu redzi. Jā, tas ir. Tas ir vienīga gadījumā. Jā, vienīga. Vācijas pilsēta aizsūtīja savu anketu un aizpildīja par savām strateģiskām interesēm. Un viņi novērta, jā, viņi tik novērta. Tu domā, ka vai, tu domā, ka nevajag? Es neredzu jēgas. Nu, pilnīgi. Nu, pastāties paši. Kur es viņas izmanto?
Tā nav jā. Dubai blaks, ar ko sacenšās. Ja mēs esam trešā vietā Eiropā, varam teikt, tas jau nav slikti. Kurš tur tajā brīdī tur kurš pēd? Kurš nav iesniedzis pats vai? Jā, kurš nav iesniedzis, kurš nav piedalījies, kur ir tajā otrajā par ārvalstu investīciju stratēģiju piesaistu. Mēs esam 2014. gadā bijuši trešajā vietā. Jā, var teikt, ka Liepāja mums ir blakus, bet tomēr mēs esam augstāk. Un tur ir gan Īrija, gan Vācija, gan Slovenija, gan Horvātija, gan Serbija. Dažādu valstu pilsētas Eiropas. Nu, lūdzu, kāds domas? Grūtas priekš. Viņš, protams, neizskatās tik reprezentatīvs kā brīvos, te, kur vērtē brīvās ekonomiskās zonas, kur izvērtē visas, faktiski vairāk kā 700 brīvās ekonomiskās zonas, kur visas pasaules. Tad tur grūti kaut ko apšaubīt, jo visas ir izvērtētas. Šeit ir brīvprātības princips, un šeit pilsētas pašas to faktiski iesakās. Jā. Nu, lūdzu, domas kolēģi. Kuru pusi? Es gan arī izvēru vairāk apvalstīt diču pie priekšnikuma, kad nepiekrīst. Tā, lūdzu. Lēkam arī. Nu, tāpēc es domāju, ka varbūt marketinga vēdē pret to var izmantot. Tā, lūdzu. Kā, Es vairāk stiepšos uz to, ka, nu, ka jāizmanto, nu, trešā vieta, trešā ceturtā, nu, ja tu cik nepiedalās, tad nepiedalās, tas tāpat kā basketbolu, tā mēs būs savu laiku. Tā vairāk mums. Paldies. Tā, tālāk. Delegēšanas līgums par integrēto teritoriju investīciju projektu iesniegšanu atlases nodrošināšanu. Kas tas ir? Lai ievies trītī, mums ir jāizstrādā procedūras. Jā. Labi, 5 minūtes, Lūdzu. Lietuvas pilsētas pašvaldība 22. septembrī ir saņēmusi Finanšu ministrijas uzaicinājumu parakstīt deleģējumu līgumu par pašvaldības prioritāro projektu īstenošanu. Un šī deleģējumu līguma pamatojums, kādai primāri pašvaldībai būtu jāparakstā, ir prioritāro projektu īstenošanai, mēs varēsim izmantot 25 miljonus eiro. Attiecīgi, tas ir noteikts vadības likumā, struktūrfonda vadības likumā, pārvalsts pārvaldes iekārtas likumā un attiecīgi arī pieņemts ministra kabineta rīkojumus. Kā jau es minēju, pašvaldībā šajā plānošanas periodā no 14. līdz 20. gadam ir iespēja saņemt finansējumu IT projektu īstenošanai sešu specifisku atbalstu mērķu ietvaros, kas ir uzskaitīts prezentācijā. Deleģēšanas līgums vairāk kārtīgi ir skatīts Latvijas lielo pilsētu asociācijas sanāksmēs. Attiecīgi arī šī mehānisma, deleģēšanas līgumā nosacījuma īstenošanas mehānisma schēma ir skatīta arī ekonomikas un budžeta komisija 22. aprīlī Finanšu ministrijas starpinstitūcija sanāksmē. Un, kā jūs minējat, 22. septembrī mēs saņēmām šī līguma galīgo redakciju. Attiecīgi, lai saprastu, vai ekonomikas un budžeta komisija akceptētās ieviešanas modeles atbilst Finanšu ministrijas redzējumā, attīstības pārvaldes speciālisti vērsās Finanšu ministrijā 29. septembrī, kur arī saņēmām neformālu Finanšu ministrijas saskaņojumu, ka izvēlētais mehānisms ir akceptējums un funkcijas mēs būsim nodalījuši. Ņemot vērā juridiskās nodaļas ieteikumu, ka deleģējuma līgumā, jautājums par deleģējuma līgumu, slēgšana būtu virzāmas izskatīšanai domē, attiecīgi attīstības pārvalde būtu atbalstīt sagatavoto lēmumu projektu, kas pēc slēgt deleģēšanas līgumu un attiecīgi pilnvērtībā mums izpildīt to galvu. Un attīstības pārvaldē Kristīnai Krasovskai nodrošināt šī deleģējuma līguma nosacījuma izpildi. Tas tiks skatīts uz domu pēc tam, jā? Jā. Kas ir domas lēmumu projektu, kur ir? Tā, ceļotā lapa, ja? Jā. Un klātīt, tad
klāt ir deleģēšanas līgums. Jā. Un šitā tā schēma arī klāt vai nav kaut kur? Nē, nav. Bet šitā schēma, cik es saprotu, tā kā tāds normatīvs, ne? Tas ir deleģējuma līguma nosacījuma pielāgošana kārtība, kāda mums ir pašvaldība, teiksim, projekta iesniegumu sagatavošanai. Vienīgi. Te rakstīts, IT projekta ieviešanas mehānismu mēs jūs pilsētas pašvaldībā. Tad te ir uzrakstīts, tā procedūra aprakstīta. Jā. Schematiski aprakstīta. Vai kas viņi ir apstiprinājis šādu schēmu? Tas ir tas pats, kas deleģēšanas līgumā tikai uzzīmēt schematisku uzgājumu plāvis. Tā jāsaprot. Viņš jau kā pielikums var būt, Kamēr viņu kāds nav parakstījis, vai kāds pieņems koleģiāli, ja tā ir koleģiāli institūcija, piemēram, doma lēma, tikmēr tas ir kaut kāds viedoklis un nekas vairāk, ja? Tavs viedoklis. Es saprotu, ka 25. aprīlī mēs taisam šo skatījumu. Tas ir skatījums. Es zinu, ka skatījā, es tikai tāpēc jautāju, jā, es atceros, jā. Tikai jautājums, tad viņa ir tāda galēji, tad jautājums, manā domā, viņa būtu jāstiprina kaut ko. Jūs pat pievienot kā pielikuma domas lēmumu? Es domāju, ka būtu, ko? Pievienosim. Kā domas, ja pievienosim domas lēmumu, tad tā ir kārtība. Ja kaut kas jāmaina, tad tā kārtība. Tā ir domas apstiprināta kārtība, nevis darba dokuments, ok? Tā, labi. Un tad to deleģēšu līgumu, tas ir visiem, ar kuri vīzas visas, kas ir kāds. No mūsu puses, kas ir no vīzēs? Ir juridiskās nodaļas. Tā, izpildu direktors, attīstības pavala, juridiskā nodaļa, finanšu. Skaidrs. Jā. Labi. Tā. Ir lūdzu jautājumi? Ir jūtumi? Virzamies uz priekšu. Labi. Paldies. Laba diena. Klausies, dienas kārtības, lai nesaskam. Tevis rakstītā dienas kārtība nesaskam ar ekonomikas nodaļas piedāvāto tēmu. Kura ir pareiza, kura nepareiza, vai neviena nepareiza? Dienas kārtība par nekustamo īpašumu mājokļu iekavās attīstību Ventspils pilsētā. Un te ir pa mājokļu tirgu, tas nav viens un tas pats. Iemam no vēstumas. Nosaukumu. No kuras vēstumas? Ko mēs skatāmies? Ko es gribu runāt? Par ko? Es domāju, ka runāt par nekustamo īpašumu tirgu izvērtējumu, tas vispār nav publiska lieta. Jā, mēs esam ieguldījuši naudu, vērtējuši, tas ir konfidenciāls, tas ir komerciāla rakstura lieta. Par ko mēs tagad gribam runāt? Mūsu prezentācijā bija paredzēts, ka mēs apskatām kopumā informāciju, ko mēs ieguvām no TNS pētījuma, kāda situācija ir. Tas jau ir skatīts, ko tu vēl es gribu skatīt. Un tā mēs aizjām. Tas ir kaut kas jauns vai neredzēts? Un mēs aizjām līdz pils 29. Līdz Vecpilsētā. Līdz Vecpilsētā mēs aizjām. Viņš pār slaidam jāvēlk, lai saprastu, kāpēc tā jāvēlk. Par mums slaidi ir par Vīro Jēku pils ielā 29. Kura te prezentācija? Materiālais ir tās prezentācija. Šitas ir visi. Es nezinu, man liekas, ka mēs esam to jautājumu jau skatījuši, kāpēc tagad vēl vienīgi tas jāklausās un to. Nu, labi, tad
neskatīt. Nu, jūs kaut ko radikāli citu gribat piedāvāt arī kaut kas, ka mēs skatījām par, par IKT attīstību, tur bija tas pētījums, mēs to esam skatījuši, kad mēs viņu skatījām, aš pagājuši gadu kaut ko otru nogalē, pareizi? Nu, gads varbūt nav, bet tur pat gads vien ir. Nu, šeit jau informācija par to, ka ir darba grupa ir izveidota un tiek izdarīta. Darba grupa man neinteresē, mums darba grupas, mums interesē, kas ir mainījies, kāpēc par šo jārunāt? Nu, tad ir prezentācijas 11. lapu varam sākt, mēs varam neskatīt tos pirmos sēdus. Mēs gribam vispirms akcentēt, ko mums patreiz likumdošana parādz, ko pašvaldība var veikt, un tad mēs pārējām pie risinājuma, ko kapitāla sabiedrība var veikt. Nē, jūs vien, ka likumdošana ir 11. slaids? Jā, 11. slaids, jā, ar to mēs varam sākt. Labi, lūdzu. Prezentācijas nieks ekonomikas nodaļas vecāka ekonomiski vienbaļ. Jaudzu. Par likumdošanas pamatu atbalstu ņemšanu dzīvokļu jautājumu risināšanu. Likums par palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanu paredz, ka pašvaldība var sniegt palīdzību dzīvojums telpas iegājas vai būvniecības gadījumā saistoši noteikums paredzētajā kārtība pildībā vai daļēji saistot kredītu procentu maksājumus. Un šo palīdzību... Kāpēc jūs tagad runājat par pašvaldības palīdzību? Nu, nav mums dienas kārtībā jautājums par pašvaldības palīdzību. Nu, doma jau bija tāda, ka tālāk nodarbotie pašvaldību. Ja pieņem lēmumus, ir visi jautājumi par īris vājokļiem un par mājokļu būvniecību. Kāpēc pašvaldību? Mēs darba grupā izskatījām abas divas variantas, kad pašvaldība arī to var darīt. Bet tad ir jāveic likumā grozījumi. Un tad mēs nonācām pie situācijas, kad tikai kapitāla sabiedrības to var darīt. Mēs varam rūpāt. Mums dienas kārtībā nav jautājums par pašvaldības palīdzību. Dzīvokļu jautājumu visu tādu dienas kārtības jautājumus mums nav. Mums ir par, sauksim to, dzīvokļu tirgus attīstību vai mums mēs pilsētā, bet ne pašvaldību. Mums sagotīt starpību. Palīdzība ir palīdzība, ja? Kam mēs varam palīdzēt un kam mēs ir ienākums palīdzēt, tad mums ir tiesības palīdzēt un ar to tā lieta beidzas. Okay. Cita lieta ir, ka mēs darbojamies, nevis mēs, bet, nu, teiksim, droši vien nevis pašvaldība, bet kapitāla kāda sabiedrība vai sabiedrības darbojas kā attīstītāji. Un tā sabiedrība pieder, piemēram, pašvaldībai. Tas ir pilnīgi cits stāsts, tā ir kapitāla sabiedrība, kas darbojas atbilstoši komerces līkumam, kurā ir savi statūti, ir savas pamatkapitāls, nu, tad ir stratēģija attīstības un tā tālāk un tā tālāk. Nu, un tā nav pašvaldība. Teiksim, nekustamā īpašuma nav pašvaldība nekā. Pašvaldība ir cilvēks, 13 deputāti. Viss, ar to beidz pašvaldība. Vairāk nav. 13 deputāti. Kāds sakars deputātiem ar kaut kādu dzīvokļu fondu? Nekā. Attīstīs deputāti dzīvokļu fondu, tad es jūs prātā saņuši. Sapratu. Tad pārējām 20. slaidu. Tad mēs varam vēl salīdzināt. Es jau daudz vienmēr mēs izpriekšu. Nē, nu ne. Vispār, nu kā? Tagad Lumbers, jūs ar Lošiniek, kā jūs pašviesīsiet dzīvokļu fondu? Tad ņemiet pa savu naudu un attīstīt. Nā, jūs taisies. Jā, tu esi savi attīstījis, viņš arī attīstīsies. Jā, tas ir kaut ko izdarīt, pareizi. Diez vai viņš baigi vēl raujies tagad kaut ko attīstīt. Šo devis tāpēc. Lūdzu, būvēsies. Par pašvaldības galvenu sniegšanu Ventspils nekustamī īpašumiem. Likuma projekts par valsts budžetu 2016. Gadam parēc, ka pašvaldības var sniegt galvenu tam parāda saistībām, kuras uzņēmas pašvaldības kapitāla sabiedrības investīciju projektiem, kas saistīti ar pašvaldību funkciju veikšanai nepieciešot dzīvokļu fonda nodrošināšanu. Pēc normas nostiprināšanas likumā pašvaldībā būs juridiski tiesīga sniegt galvojumu Ventspils nekustam īpašumi un dzīvokļu fonda attīstības realizācija, tā skaitā Ventspils.
Kas ir pašvaldības funkcijas? Tās ir autonomās funkcijas, kas noteiktas likumā par pašvaldību un citos normatīvos aktos, kā? Jā. Kuri sarakstīts tās funkcijas, lai mēs visi redzam. Varat nosaukt? Likumā par pašvaldībā. Nē, nē, likumā, jā. Bet no, nā, tas nav vienīgais likums, kas nosaka funkcijas. Ir arī citi likumi. Nu, tas ir nepieciešams, ir dzīvēmais fonds. Jūs saprotat, kāpēc mēs par to tēmu vispār runājam, vai nesaprotat? Tāpēc? Mums vajadzētu veikt, zinām, intervenciju, kas tam nav tirpums. Bet, nu, bet neķis ir, ka mēs tur kādam... Kā, tātad... Arī mūsu komersantiem, kuri šobrīd vienāk Ventspilī, un nav šī piedāvājums reāli, jo tirpums... Bet te jautājums tāds, vai kāds normatīvs akts, kas nosaka, ka... ka mums, teicam, jāveic uzņēmē darbību, ja? Un tad mēs varam pie tā tieļa klāt, ka to iet. Tad likuma par pašvaldībām šajā 15. pantā, kur ir autonomās funkcijas, viena no funkcijām ir sekmēt saimniecisko darbību attiecīgi administratīvajā teritorijā, rūpējoties par bezdarbu samazināšanu, kas ir viena no funkcijām šajā komandā. Un ja jūs taisat tādu slaidu, tad jums ir tas arī jānurāt, pa kādām funkcijām ir trūkst. Lai būtu, tas ir vajadzīgs priekš tam, lai būtu skaidrs, vai jūs to drēbi saprotat vai nesaprotat. Mm-hmm. Jā. Kā arī funkcija ir... Tā kā tas ir jāpapildina. Ejam tālāk. Jā. Nākamais laiks ir par pašvaldības attīstību programmu, ka attīstot dzīvām fondu Ventspilsēta, tas saskanā ar attīstības programmu noteiktu rīcības virzienu, kvalitatīvu un komfortālu mājas attīstību. Un kā arī definēt vājaspus. Kas definēts? Vājaspus. Jā. Piemēram, nepietiekams piedāvājums, kvalitatīva dzīvokļa. Un tas saskan arī ar otru pašvaldības attīstības dokumentu. Arī kā tie ir? Noteikti attīstības pasaules. Labi. Uzņēmējdarbs veicināšanas komisija 2014. gada 24. oktobra pieņēma lēmumu, ka līdz 2015. gada beigam piedāvāt 100 dzīvokļus jauniem specialistiem rekonstruēt īpašumus Ventspilsētā. Visi dzīvokļi sarakst. Jūs pareizās, līdz 15. gada beigās ir dzīvokļi? Nē, es domāju, saraksts sagatavot, kur varētu būt perspektīvā rekonstruējām, attīstām. Tu izlasi, kas rakstīts? Kur tu tādā dzīvokļi? Tas ir atslēgts. No kāds, no kāds trīzni mēs šodien sagrabināsim? Tāds kāds vai, nevis Hruščovkas, jā? Jā, tāds kāds vai. 30. Jā. Līdz gada beigām, nevis? Tur tak nav pateikts, līdz gada beigām ir jāuzbūt. Nē, nu kā piedāvāt to, kas nav uzbūvēts, kā tu to var piedāvāt? Tā kā mēs rakstīsim, tad neizmēr. Kas rakstīts? Komats rekonstruēja tā dzīvoklis. Tu nelasi, netulko man. Raksti normāli. Nu var arī tā izlasīt, kā jūs teicāt. Jā, varbūt precīzāk bija jāformulē. Līdz gada beigām varētu piedāvāt 100 dzīvokļus jaunajiem speciālistiem. Es rekur ir jaunais speciālists. Tu viņam līdz gada beigām piedāvāsi 100 kādiem speciālistiem 100 dzīvokļus. Pareizi? Nē. Tev tā dzīvokļa nebūs. Nevajag rakstīt muļķības. Bet nebūs arī to 100 speciālistu. Tas ir vienkārši nodomu sarakstu, ko vajag jāpizēt. Tas vienkārši ir ierakstīts tajā lēmumā. Vienkārši nav veiksmīgs formulējums. Mēs jau to neizdomājam. Domāts ir savādāk, jā. Domāts, ka mēs varētu apzināt, kā šo jautājumu izcināt, ja var ļoti konkrēti. Vajag lasīt to, ko jūs gatavojat, vai lasīt, ja kaut kur kaut kas nav precīzi noformulējis, tad vajag iet ar priekšlikumu, ka vajag pārkārt. Tas atslēgas vārk, ka ir pasākuma plāna, nekus nevienuši tikt līdz tiem, kas ir dzīvot. Lai līdz? Jā, nu lai piedāvāt, tas formulēts nav. Ja līdz 15. gada beigām izstrādāt pasākuma plānu, tas plāns jau vēl nav dzīvoklis, man liekas, tur liela šķirba. Sorry. Labi, tālāk. Darba grupa piedāvā ekskluzīvu dzīvojumu fondu attīstīt. Kas ir ekskluzīvs dzīvojumais fonds, kas pēc jūsu formulēta? Kur ir definīcija, kas ir ekskluzīvs?
paaugstinās labiekārtojums. Kas ir paaugstinās labiekārtojums? Nu, cita definīcija, mēs esam skatījuši Latvijā vai citos. Nu, kas ir paaugstināts? Labiekārtības. Nu, Tūlēti nav analizijas, jā? Jā. Ko mēs šodien saprotam, jā. Pirmkārt, nelietojot ekskluzīvu. Tāpēc, ka te nekas ekskluzīvs nekad mūžā nebūs. Kas ir ekskluzīvs dzīvojums mums? Visam ekstra. Kas ir ekstra? Kas ir ekstra? Inovatīvi. Tūlēti nav uz ielas, tas ir ekstra? Piedaru dzīvumā fondzē. Dušā ir ūdens. Dušā ir ūdens augsts. Augsts ūdens ir normāli, un ja silts ūdens, tas ir ekskluzīvi, ja? Kas ir ekskluzīvi? Mēs nu, atradīsim citu nofrumēm, jā, moderni varbūt. Kas ir moderni? No tad jūs, tur būs elementāras lietas, kas jābūt jebkurā normālā dzīvoklī. Mājā, krīzes. Nē, vienkārši man nepatīk, ka raksta šitāds. Ekskluzīvs nav labs vārds, jā. To var mēģināt marketingā izmantot, bet šeit mums tas nebūtu. Pēc tam var mēģināt. Normāls cilvēks nemaz tālāk neskatīsies, jo viņš saprot, ka viņam ekskluzīvs nevar atļauties. Zini, kas ekskluzīvs dzīvo? Kad uz balsts komandām tev durvis var svaļāt. Un kafijas akvārītis. Sīvgārdis. Nu, guldis vārdīt kafiju, un tev atnāk karsta kafija piena pieduzēt. O, tas ir ekskluzīvs dzīvoklis. Tā man ir? Sīvgārdis. Jā, labi, tālāk ejam. Lūdzu. Tie kafijas. Šajā kartā ir iezīmētas teritorijas prioritārajā kārtībā. Pirmkārt, darba grupa piedāvā sakārtot teritoriju Pilsielu 29, otrajā kārta Ūdens iela 8 un Ūdens iela 6, trešajā kārta Pilsiela 23, ceturtajā kārta Pilsiela 50, piektajā kārta Zvanu iela 5, sestajā kārtā liela iela 19 un pēdējā septītā kārtā liela iela 10. Ko nozīmē sakārtot teritoriju? Nu, attīstīt tieši dzīvoklu fondu šeit. Tad sakārtot teritoriju un attīstīt, tas nav viens un tas pats. A ko tu domā darīt tajā pirmajā maiznieku? Būs tālāk mums prezentācija, ka to mēs pārāk. Tā, kas piedāvā to secību? Arhitektūras un pilsētu būvniecības nodaļa sadarbībā ar arhitektūras. Ko mums ir? Mārs komandē vai iekšu? Mārs Rīgā šodien, bet Inga mums ir komandē. Tā būvniec ievā. Kas tur būs? Tā, tu atsevišķi būs, ja, pirmais, tā, kas ir pirmais, kurā lapā? Nākamais lapā. Darba grupa piedāvā šādas iniciatīvas dzīvām fonda attīstībai veids pilsētā. Pirmais ir projekta Biro X Pilsiela 29 pārbūv par dzīvojumu tālākā īstenošana. Otra iniciatīva ietiek lēmts par dzīvām fonda attīstīt zemes gabalus Ūdens iela 6, Ūdens iela 8 un Pils iela 23. Tad veikt arī tad Ventspils pašvaldību un Ventspils nekustamie īpašumi vai par nekustamie īpašumu Rūpniecības iela 2 apmaiņu pret nekustamie īpašumiem Ūdens iela 6, 8 un Pils iela 23. Vai nodot zemes nomu nekustamus īpašumus Ūdens iela 6, 8 un Pils iela 23. Un trešā iniciatīva ir izstrādāt būvprojektu dzīvām fonda attīstības zemes gabals Ūdens iela 6, 8 un Pils iela 23. Tas Pils 29 jums ir izīrēt šo vietu? No pirmā, no
15. decembra būs izdzīvots. Šobrīd nosūtīt ir vienošanās mūsu, ka viņi ar 15. decembra rācās iekšā, mēs 30. novembrī pabeidzam kosmētiskos reformas elementārus tos, kas viņiem vajag, lai viņi tur pārlaist gadu. Skaidrs. Kādu termiņu? Jā, nākošu 17. gadu jātās. Plus 23. Vai te mūsu ir? Zemē mūsu, nē, tur nebūs. Ah. Cita tur varētu būt kopējā platība, ka šie te 6, 8 un 23. Tas nav vērtas. Nē, nē, tās ir kvadrātmetru platības, bet priekšā tādies runā par dzīvotu. Ir kopējā platība, mājas kopējā platība. Šobrīd ir. Ir pa turmu. Šis vēl labu, vai no 40-50%? Nē, bet kopējā. Stāvu skaits mums ir vienkārši mazstāvu dzīvē. Es necelies, kā es sēdies. Tad ir divarpūs stāvi, arī jāptaisa. Nu, pagaidu, nu, ko jūs par pilsavēt? Pasakiet, par ļoti atkarīgs investīciju cipars, tāpēc es jautāju. Jo jūs sākas, jūs rakstāt būvprojektu izstrādi, tas nozīmē izstrādāt tie trīs būvprojekti. Tad jāzina uzreiz citas maksā, lai zināt, ir nauda vai nav, lai nav tā, ka izstrādās būvprojektu, pēc tam gulēs skapī, tāpēc, ka nav naudas, pa ko to realizēt. Tāpēc jautāju parādnības. Tātad uz zemes gabalā ūdens ielās saiši vēsturiskā obulu, kas bija... Lūdzu, nē, man nevar man vēst, mīļā. Nu, man viena auga, kas bija vēst, nu viena auga, nu, doj. Nu, mans tagad nosauc, ja nu, es jums prasīšu. 250 kvadrātmetri mums būs vēst, dzīvojumā, kaut divu uzstāvu. Nu, tu saskārši, mēs būs. Nā, es teicu, ka kaut vai 1000 kvadrātmetri kopā 6 un 8. 6 un 8, jā, tā varētu. Tas jābūt saukt? Nē, kopējais dzīvumā platīgi. Dzīvojumā ne ir, dzīvojumā, nu tā ir kopējā mājas platīgi. Dzīvojumā ne dzīvojumā, tas ir stāsts. Tūsus un pils 23? 500. Nu, ka jūs filozofējat, nu nevar tērēt naudu uz filozofiju, miļiem. Inga, pasaka, vai ir jāatjauno vēsturēsies apjoms vai nav, ja jāatjauno, tad mēs esam ierobežotai kvadratūrā. Ja nē, tad ir man ir iespējas. Attīstības komisijā, kur mēs gatavot šos nosacījumus, bet šeit var, šeit maksimāli... Tad cietiet runā, tad pagaidā, nu tad vajag atbildēt, pagaidā precīzi nav zināms, šobrīd jau runā par filozofiju, secību un matrisēm. Un ja tā tiek akceptēta, tad tādā gadījumā tiek veikti nepieciešama priekšdarbi, lai varētu precīzi pateikt, cik būs, kādi būs tehniskie noteikumi uz katru no ēkā. Tā? Bet vismaz 1500 kvadrātmetri ir... Bet šobrīd orientējuši 1500 kvadrātmetri. Nu, skaidrat jau. Tā? Apmēram tā. Jau piekdien ir tas materiāls. Kur tas ierakstīts? Apdotinās. Jā. Un kādam vajag parakstīties arī ar to. Tā, par tām prioritātiem, kolēģi, kādas tās domas ir. Attīstības komisijā tas ir skatīts, ja? Nu, teikšu tā, ka pirmo, trešo, no, pa pirmo, otro un trešo mums ir skaidrība, tas pieder mums. Ārējie visi zemes gabali ir citiem. Ir pils 29 pirmā, ja? Jā. Bet, klau, nu, bet ja tā pils 29, ja tur ir office telpas, viņas tiek izvērēts, viņi jau pelna nauda, tad priekš kam tur šobrīd gās iekšā liela nauda. Citu iznākums kvadrātmetram, ne? Investīcija? Jā. Tūkstos. Nu, tas ir pilnīgi tīpat, cik jauna, ja nevairāk. Ko? Tā sanāk, jā. Tā sanāk. Nu, bet tad jau daudz svarīgāk ir ar to pils 23 ūdens ielu. Lielo ielu, to otru lielu,
ir otru lielo, nu, tad tas, man liekas, daudz svarīgāk, lai tā 29 tur pagaida. Tā arī būs. Tur ir nomnieks riekšā tagad. Tā arī būs. Mēs jau... Nē, nē, bet te viņi ar pirmo numuru, tāpēc es... Tāpēc, ka viņi visā tālāk ir tinklus, no viņa gada. Nē, nu labi, nu viņš nesaprūs. Es piekrītu, ka tas projekts šobrīd tieši tāpēc viņi tā ir ierakstīti. Es saprūtu. Tas ir pilnīgi taisnība, tur ir pašlaik atrast šis izmantošanas veids, viņi nav tukša, viņa nāks nauda, un, protams, ka varam pie nākošā. Mums būs nākamā prezentācija, jā, mums mēs negribam iepauzēt, tomēr. Stūris, protams, ir ļoti svarīgs. Jāveic mārketinga kampaņa, mēs gribam pārdot. Jā, jā, precīzi. Mēs gribam saprast, ka es tirgu vispār. Nē, nu vajag iet tad labāk, kad aizdoja to ūdens ielu. Pils 23 arī tur tāds. Jā, oj, Pils 23 būtu faktiski numur viens. Pils 23 neapšaubā. Jā, tas ir. Tā ir tik inopiātiski. Tagad diezgan izskatās. A, kāpēc? Vai tad, ja kolēģi, kā jūs domājat? Vai ūdens iela vai Pils iela būtu... Nu, lai gan 23 ir svarīgākais. Nu, tā ir cetā, nu, bet mēs to piedāvām kā tehniskā projekta vienlaicīgi. Ne, nu, okay, mēs varat pateikt, ka prioritāte ir Pils 23, bet tehnisko projektēšanu mēs taisīsim vienlaicīgi. Nav tā, ka mēs gadu vēlāk uzsāksim ūdeni 6-8. Tās bija mūsu priekšlikums. Jau tas par realizāciju. Projektēs ir būt pirmas. Nu, un projekta izstrādes gaitā arī var lēmt par to, kur... Pat nu nevajag, vienēka, otrs ir atšķirīgi. Nu, tas jau nav jātaisa viens projekts, jo katrs projekts būs pats atsevišķi, pareizi. Jā. Nu, tad viņi nav kopā. Viņi varbūt var sākrist laika ziņā vairāk vai mazāk. Bet viņus nevajag teikt, ka viņi ir kopā. Viņi jau savstarpēji nesaistīti projekti. Mums fiziski Pils 23 ir vēl ieraksts jādzēš no zemes grāmatas. Tas aizņem zinām laiku. Varētu gadīties, būs vajadzīgs tiesas lēmums, tāpēc arī viņa nav ierakta kā... Nē, mēs jau runājam kā filozofija, mēs runājam par terminu. Okay. Tā, kolēģi, tad Pils 23, ūdens, lielā, abas lielās. Ko? Es teiktu, tad nav numuru 6 ir, man liekas, ka svarīgāk būtu. Māris ielika to piektu vēl otru. Aldi. Es zvanīju vēl liels gabals vidū, bet viņš tādā, nu, tā lokācija ir tāda. Ja būtu attīstības komisija, ja tur ir tā vajadzēja jau arī paskatīt. Mēs tā neesam skatījuši. Jā, tagad no šī mājas tad arī būtu. Nu, ja man jautātu, es numuru 1 liktu Pils 23, numuru 2 liktu to, kas ar 4 repu pie Pils. Mm-hmm. Varbūt uzliet mums attīstību. Davai, ar vizualizācijām. Jā, ar visām vizualizācijām. Principā mēs tam visam varētu piekrist. Man tas laiku vēl aizbraukt tādu dabā uzmest tāds. Jā, jā. Tur ir. Un 1500 kvadrātmetru, un cik tu rēķi kvadrātmetrs? 1200? Tā, tas man būs noteikti. No tāda tehniskā viedokļa, nekādu šķēršļu nav šobrīd, kā es saprotu, tā ūdens iela lielā, viss trīs lielie, jā? Nu, tie nav mūsu īpaši. Jā, tikai ūdens iela. Ūdens 6 un 8 nav pašu. Ūdens 6 un 8. A. Divi ūdens, jā? Jā. Divi ūdens, a, tas ceturtais arī nav? Nav vēl pagaidām, nesam uzrunājuši. Jā, ko tad tu saki, vienlaicīgi? Tā mēs varam runāt tikai par diviem objektiem ūdens ielā. Nu, tad tiem arī jāķeras klāt, tas jau apjaus pilnīgi cits ir. Tie vairs nav. Pa vienlaicīgi es minēju Pils 23 vienlaicīgi. To es biju. Nu, tu pats saki, ka nav dzērts. Nu, tas netraucē man uzsākt tehniskā projekta izstrādā. Nē, bet nu kā tu strādā, kamēr tev nav johēdi, kāds pamats? Juridiski kāds pamats, tu sāc tērēt naudu zemē, kura nav tavā īpašumā, nu ne tavā pašvaldības. Rīks, tas ir zemē? Jā. Tur pa Pils 23 ir tā, kad ir divas zemes grāmatas. Viena ir
par zemes gabalu, kurš ir brīvs, kurš ir pašvaldībai piederošs un brīvs, ne ir tādām ēkām, ne ir kā, un ir atsevišķi par ēku. Un tas jautājums ir par šo ēku dziešanu, par šo zemes gabalu. Nu. Es par zemes gabalu, par ēku. Nu labi, bet tamēr nav dzēst, tīmēr iznāk, ka juridiski tur uz tā gabala ir. Teoretiski risks pastāv, jo jau tas jau pats saki, ka ir teoretiski iespējami tiesvedība, kas var aizkavēt. Jā, tu ir 6 kaut kāds. Nu tā, ka jūs savēt, ir pilnīgi skaidrs, ūdens 6, 8 jāiekst, tas nav liels, uz priekšu. Uztaisīt, uz pieredzi, pēc gada, lai ir gatavs. Viss vajag, 2005. Nu, pusotra. Kas par ūdens? Ko, kolēģi, tev mums neiznāk, tev mums cita prioritāte neiznāk. Gribu. Tehniskajiem apsvērumiem tā iznāk. Pilnīgi brīvs, kur nav nekādu risku, ka mēs varam iet uz priekšu ir ūdens 6. Jā, un tad arī redzēs, ko tas tirgus saka. Un tā, tur jau paies laiks, kamēr uzrakstīs, ko īsti grib. Tad es kitai stāstā, tas ir grūtākais. Kas to rakstīs? Apēns. Ja vieš sagatavojas, mēs virzīsim uz attīstības komisiju. To projektēšanas nosacīt. Jā, jā? Jā. Nu, tad to vajag iet. Nākošanu budžetā likt iekšā. Ko? Jāakceptēs, tad liekam. Mēs tāpēc jau arī šodien sanāks. Mēs tad attiecīgi liekam mīkam budžetā to. Ne, mēs nevaram likt īpašu budžetā to, kas mums okay. nav, ko mums nav, kas nav mūsu. Man liekas vienkārši tur 2-3 mēnešu laikā es to jautājumu atrisināšu. Nu, tad vienmēr var atvērt gan budžetu, gan visu kaut kur. Jā. Nu, tas ir deputātu kompetenci, nu? Labi. Ok? Tad par to pils 29 mēs gribējām attaistīt tomēr atsevišķu prezentāciju. Ļoti ātri, mēs 15 minūtes paņemsim laiku. Kad? Tagad. Pils kā? Nu, viņa ir dienas kārtībā. Pils kāda? Pils 29. Pils kā? Nu, vai? Priekšsēdājs brīsti pat pils 29. Mums principā ir bet ņemot vairā to, ka šobrīd tā ārta tiek iznomāt. Mums ir tikai gads laiks, mēs... Un faktiski ir arī gatavs tehniskais projekts. Es jau gribēju teikt, šodien ir saņēmis jau akceptēt, bet, nu, diemžēl, tur kaut kādi juridiski detaļas, kas ir noformēšanā jāvērš. Bet praktiski projekts ir gatavs, izmaksas formāli zināks, bet, lai izpētītu to tirgu, mums vedētu marketinga kampaņu. Tas ir nākošā gada laikā, ko mēs arī gribam, lai mums akceptē budžeta grozījumus, ka mēs to darām. Un otrs, kas ir, ko gribētu arī uz šiem te vēstpulsētas projektiem, nu, projektu vadītāji. Neliec divus jautājumus kopā. Labi. Pirmais jautājums – marketinga kampaņa izvest par pils 29, lai saprastu, vai ir 15. Pilnīgs ielā bija mājas, viņas ir nojauktas. Jā. Ir izjaukta Vēstpilsētas pilsēta vide. Ir caurums viss. Pils 29. Kā viņa ēka ir, tāda viņa ir. Šobrīd tu pats esi uztaisīji to, kaut kā tur izbalsināji, ja? Kosmētiku, nu, patreiz to darēt. Var, jā, jā. Var izīrēt, tur būs īrnie, viņa kaut ko maksās. Bet, ja tev ir jāizvēlas, pie tam, tas ir vecais pielāgots. Ja? Te, kur ir brīvs, tur tu vari realizēt, tik fasādu uztaisīs. Pārī tu realizēt, kāds ir priekšēts par tirgu, atbilstuši tirgus situāciju. Saprot? Pie tam resursu ieguldi tur, kur ir caurums. Pie tam jāsaka, ka pa tiem pārējiem tas tur dažu mēnešu jautājums, ka tiek visināts. Un tad tas resurs aizies uz turienu. Jo resursu, ko ieguldīs 29, viņš pilsēt vidi nerisina. Un tirgu arī īsti neparāda, tāpēc, ka tur ir, es skatījos, tur ir pielāgots plānojums. Nu jā, bet jaunā vietā, nosacīti jaunu, viņiem, nu, kādreiz bija sabūvēt, tur tu vari izpraukt dzīvokļus, nu, tā kā tu uzskata pa vajadzību. Atbilstoši apbūvas laukuma, protams. Tāpēc man liekas, ka labāk iet uzreiz to ūdens iela, ja tur 2-3 mēneši, tur varbūt pils 23 un tie pārējie, un tad tas darba fronte tur ir ļoti liela, un to labāk, jo te pils iela citur bija kvadrātmetri.
700. Dzīvokļiem 700. Nē, kopējā abu. 1000. 1005 kvadrātmetri. No 1000, saprotiet? Tas ir miljons, nē, vairāk, tas būs miljons. 780. Nu, beidz, nu kādi, nu beidz, 1200, nu, 1200. Nu, tad es uzskatu, ka labāk mēs aiztaisam cietos caurumus, kas mums ir ekspilsētā, saprotiet? Nu, pils 29, kā viņi ir, lai stāv, tad labāk aiztaisam pils 23 ciet, nu, tad ir šausmu lops, nu. Nu, nu, johaidi, nu, tad tev iela vismaz ir normāla iela. Nu. Nā. Tad mēs varam atgriezties, kā mēs pagājījums. Varbūt, nu, tas, atkal, tas ir cits jau. Ko, ko? Te jūs domāt, tas nozīmē netracināt ar sliktu piedāvājumu pirmu? Nu, ne jau kāpēc sliktu, viņš nav slikts. Nu, piedāvājums, ja kurš ir piedāvājums, labāk, ka viņš ir nekā nav. Bet labāk tad uztaisīt, nu, ja tagad, ja pieņem budžetā lēmumu, ka tam atvēl naudu, ir tā, ka ir atceptēts tas projekts, Un tad uzreiz var teikt, jā, reku būs, reku piesakaties. Budžetā nauda, tehnisko projektu, viss tas ir, nu, tu vari sazīmēt ļoti pret, vienīgais risks ir iepirkums, vairāk tur nekāda riska nav. Un tad tu uzzīmē, un tad cilvēkiem pielies, tu jau būs projekti, nu, tātad zīmējums, kādi būs tie dzīvokļi, un tad redzēs, un tad tu piedāvās reāli lieta. Es domāju, ka viņš būs, nu, veiksmīgāk izplānots nekā, teiksim, pielāgots, nu, man tā liekas. Ne, par to nav šaubi, jā, bet, nu, man nav pēc gada tā problēma, atvēl, te nomnieki izies ārā. Nu, nezinu, es uzreiz atradīšu nomnieku, es saprotu, vai ir pieprasījums dzīvokļu vai jāgumi. Tev gads ir laiks skriet. Nu, tāpēc jau tā marketings jāuzstājas par to gadu. Vai saprast? Nē, nē, nē. Kā ir ofisa? Nu, Nu, kā nesaprot? Nu, pils 23, nu, tas taču ir, nu, no pilsēta, nu, krīvi, nu, kā, nu, ar resursi ir tikai tik, cik ir, nu, nav jā, miljards esam... brīva, nav, nav. Nu, vienkārši, kur ielikt miljonu? Ielikt pils 29. Vai 23. Nu, skaidrs, ka 23. Nu, par, nu, no, ko mēs par to esam? Tērēt laiku tam vispār. Un iznāk, ka mēs veltīgi mārketinga kampaņu būs taisījuši. Un, ko mēs nedarīsim, nu? Ko mēs nedarīsim. Jā. Nebūs piedāvājot tādu, nu, tad vajag darīt mārketinga kampaņu par to, kas būs reāli tirgū. Tas ir kopīpašums, tas pils 29. Ar ko? Nu, tur ir privāta persona, kam zem piedā. Nu, vat jau vairāk. Nu, jā. Es gribu redzēt, kā jūs pirksiet tā. Nu. Mums vispilsētā ir, kur iegūtība pāri galvai. Kur jāiztaisa ciet caurumi. Nu, sagat, kādas jums domas. Es... Tie divi, ko jūs minējāt, pašlaik ir pils ielu un vecpilsētu kopumā pilnīgi graudu priekšteku. Jā. Jā. Vajadzētu izdarīt iespējami. Mums taisīt ar vecām fasādēm un uzreiz, šo, uzreiz pavisam cits, cita grupa. Un viņš veidos arī tirgu kaut kādu. Jūs varat, jums ir jāveido kaut neliels, bet jāveido sakārtots. Jūs nevarat tā, te labs, te bardaks, te labs, te bardaks un tā. Nevar tā būt čūslēs. Jūs nevarat uztaisīt skaistu ēku un iet cauri mežu to mazu taciņu un neapgaismotu naktī. Pareizi? Nies var nedzīvos kājumies. Jūs tur mašīnu nebrauks. Nē, no to juridiski jāsakārt. Jā, jā. Nē, tad tu pīstis. Labi. Tad kāds priešlikums par lēmu? Ūdens jau mamā pamatā. Tā, mēs bija sagatavot. Ej uz budžetu, tā? Nu, attīstības komisija un budžets. Nu, tas ir paralēlās lietas, jo nu kā, budžets jau pēc divu mēnešiem jābūt apstrādāts. Lidzi. Jā, jā. Nu, mēs attīstības komisijā ilgāk padiskutēsim, kā, kam tur jābūt būt, jo, manuprāt, ne tikai dzīvojumam, bet pirmam stāvam jābūt biroja, lai tur dzīvību būt veikali. Savādāk mums nebūt dzīvojumam. Veikals tur nedzīvos tik ilgi, kamēr man nebūs cilvēki, cilvēki, jā. Nā jā, kaut prīzētos, kaut neiklājas vizītos. Vizētu vārtu tur nebūs, tur nav vides. Cik tad pils vides? Pa priekšu jārada vides. Nu jā, bet, bet, jā. Nu mums vismaz mēs pusputu sāls tagad esam apēduši ar arhitektiem, kuri nekam nedarīja, izrādījās pils 29. Ko es varu droši publiski pateikt, ka viņi slārbināja.
un cerams, ka nākošajā iepirkumā mēs daudz veiksmīgāk atradīsim. Un, protams, arī tā projekta virzīšana līdz šim mums nebija tāda laba. Mums nebija tāda skaidra mājiena. Mēs tā vairāk taustījāmies, ka to arī pašvaldība varētu darīt, bet kapitāla sabiedrībā tad tas bija uzdevums realizēt. Nu, jā. Jā. Un tur ir viens variants, ko jūs rakstījāt, kaut kā nezinu, galvot vai ko, bet otrs variants kapitāla palielināt. Lai viņi var attiecīgi finansēt un ņemt pretī kredītu. Un banka to prasīs, cik tagad prasīs 40%. Neesat bankās interesējušies? 70%. 70%. Kā ir būt? Banka dod. Banka dod. Jā. Pirmā jāmās pašiem 25. 25, jā? 25, Nu, ne pirmā, man ne ECB, paši finansējums, 3%. 3, nu, vēlabāk. Nu, vēl nevis 7, jā. 70. Nu, normāli, nu, tad iznāk, ja tev iedot 6000, tad tu vari šito programmu realizēt, kas tas atzīmē. Jā. Nu, ja vēl kaut ko pa ceļam pārdot, tā tam vajadzētu būt, tad atnāk atpakaļ, un tad tu vari iet. Labi, tad mēs taisīs pēc iespējas ātrāk arī to iepirkumu par ūdens 6-8, negaidot nākošā gada budžetu. Jo skaidrs ir, ka, ja mums lēmums ir attīstības komisijā, mēs vēl izskatām šos nosacījumus projektēšanas, tad mēs varam iet uz... Nu, lēmums būs uzskatīt juridiski tad, kad doma pieņems lēmu, ne jau mēs jau tikai rekomendāciju dodam, jā. Bet, nu, tad viņš vismaz būs atstrādāts, viņš būs pamatīts. Jā. Tā? Jā. Labi, paldies. Paldies. Maza gaisma, tu neļauj labi. A, un tu teici par kaut kādu speciālistu, jā? Labi. Par speciālistu? Jā. Speciālistu ir lākam atrast, kas var būt projekts pietiekoši kaut kā. Nu, dīs projektu viņi? Nu, jā. Projektu vadīšana vispār jau nezinu, vai tās komandas darbs, bet tieši administrēt visu tomā kopā, man šobrīd nemaz labāk, kandidatūra labāk grūties. Ar ko nodarbosies tad? Ko mums darbs administrēt? Projektu koordinēt, administrēt kandidatūra. Vai tā būs ūdens jau, vai tā būs pils jau? Vespilsēs projektu attīstīt, projektu vadītāju atbildītā. Tā doma. Vai ka mēs kādi pateiksim? Kas pasūtītāju funkciju veiks, kā būvniecības pasūtība? Bēģis, mēs tam īpašam. Nu, bet kas konkrēti? Cilvēks, jā. Pasvaldības. Mums ir gan pasvaldības, gan inženieri. Četri gabalā būva inženieri, kas strādā uz šīm vietām. Tā kā mums trūka nav par speciālā. Jā. Kolēģi? Nav. Jā, labi, paldies. Jūs 45, nākamais jautājums, viņa jautājums. Ā, nu, lūdzu. Pils 45 ir, jau teikt tā, ka atbilstoši dotēm uzdevumam no domas šobrīd. Jā, sākot, šobrīd notiek īpašu iegādi, jo pateiks īga. Bet ir priekšsēdētāji šito te jautājumu. Priekšsēdētājs turpins jautājums. Jā, nu, ko darām? Viņam jādzīt. Jā, mums ir abiem skaidrs. Jo es parakstīju to tur pie notāra dokumentus vēl tad abi īpašumi faktiski ir iegādāti. Abi īpašumi mums ir. Nu jā, un mēs tagad gribam... 245 vēl kādā. Gribam naudu, lai varētu sagatavoties sama 562. Pagaidām ir pirmām dokumentām, tas vēl kādās attiecinās, kad mēs tiem kā noteikumās vēl tagad nemanām. Es esmu aptīvis, ka jūs tik... Tu pasaku šito. Es jau uzskatu. Pa trešajā pozīcijā resursu mēs tērējam tad, kad viņi būs attiecināmi, respektīvi no MKR noteikumus tādā stāšanās brīža par 5-6-2. Jums svarīgi, lai summa pietiekoši liela, lai tā būtu arī attiecināma. Tad tur vienu mēnesi vai divu mēnešu tas ievēlta, tur šeit tas nebūtas. Okay.
Nē, nē, mēs bez jums mēs nevaram šai brīdī. Kāpēc? Mums jāzina, cik tālu mēs esam arī pašu iegādi. Tas ir ļoti izšķiruši. Nu, tātad īpaša māpa divi ir faktiski no reģistrēta tagad uz zemes, zemes grāmatā uz mūsu vārdu pilsīlu 45-47. Un mēs piedāvājam uzsākt... Tas ir tas stūris, ja? Nē, tas ir pretī, ir pretī. Varam atvērt? Nu jā, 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 jā. Stūris, jo tas nav. Nu stūris nav, nākošā māja, jā. Divas blakus mājas, jā, mēs daudz skatījām projektam, jā. Nu. Tātad IT nozars uzņēmuma attīstībai, biroja telpas ar domu, ka trešajā stāvā ir dzīvojamā platība. Ir arī pielikumā pielikta telpa programma, ko viņi piedāvāja. Potenciālai īrnieki, jā. Nu, gribam vienkārši, nu, lai akceptē naudas piešķīrumu. Tu atbalsti, ja? Bet tur ir viena nianses, ja, ko finanšu nodeļu vērst uzmanību pirmajā lapā. Nu, par cik tādēļ runa par pašvaldības līdzekļiem, šobrīd mēs viņus novirzām no pašvaldības budžetu, bez tam iekļaujam projektā kā attiecināmās izmaksas. Tad trešā pozīcija, kas ir dārgākā, būtprojekta izstāde būs attiecināmas no MK noteikumu spēkā stāšanās brīža. Respektīvi, tas mūsu aizņēmums būtu viņus sākt apgūt un tērēt ar to brīdi, kad viņi būs attiecināmas izmaksas. Pēc šī brīža informācijas noteikumi ir uzsaukt valsts sekretāros. Nu, saskaņošana droši vien gada beigas tas būs apmēram. Bet tā arī būs, ja mēs uztaisīsim iepirkumu. Kamēr iepirkums, kamēr izpērks, tad tā arī būs. Līgums slēgsim ar kaut februāru, martu. Gribētu teikt, ka no iepirkums mums ir vajadzīgs tehniska izpēte, un tad, kad tehniska izpēte un arhitektoniska izpēte būs veikta, tikai tad var veikt iepirkumu projektēšanu. Kur ir tam šeit darbi būs iepirkums? Tā? Jā, tad senāk mēs trešo pozīciju liekam nākošā gada budžetā iekšā, un pirmās divas iekļaujam šī gada budžetā. Jā. Mums ir rezerve, nekstumā ir attīstībā. Jā, iesakam, jā. Labi? Jā. Viss. Kas tu noteikti uz kaut kādu iztīrīšanu, sakārtošanu? Viesam.